Re, viss ēters ir te! Sabiedrības atsaucība izrādot vēlmi palīdzēt Ukrainas bēgļiem ir milzīga. Saņemt vairāk nekā 7000 palīdzības pieteikumu, aptuveni puse no tiem saistīta ar bēgļu izmitināšanu. Vēl gandrīz 2000 cilvēku pauduši vēlmi palīdzēt ar brīvprātīgo darbu un vēl 100 nevalstiskās organizācijas piedāvā dažādu veidu palīdzību. Šodien Rīgas kongresnamā darbu sācis palīdzības centrs. Pagaidām Ukraiņu bēgļi vēl nav izmitināti to cilvēku mājokļos, kas piedāvāt piesakoties mājaslapā Palīdzi Ukrainai LV. Tā paužu biedrības gribu palīdzēt bēgļiem valdes locekle Linda Jākapsone. Ar šiem cilvēkiem noteikti sazinošoties, jo jārēķinās, ka palīdzība bēgļiem būs vajadzīga ilgtermiņā. Jāsaka, lielākā daļa šobrīd, kas ir ieradušies pēc mums pieejamās informācijas, ir ieradušies pie radiem, draugiem, paziņām, vai ir bijuši kaut kādā kontaktā ar Latviju, līdz ar to saprot un zina, kur meklēt gan mājokli, gan arī citas lietas. Un pēc tam galvenokārt tiks izmantots tas resurs, ko jau valsts pārvalde ir apzinājusi caur pašvaldībām. Tā kā tās ir pirmās vietas. Un tad mēs vērsīsimies pie visiem tiem, nu gandrīz 3000, kas ir piedāvājuši savu mājokli. Tā kā viss notiks, bet pakāpeniski, jo cilvēki arī pie mums, protams, ierodas pakāpeniski. Nu, protams, skaitlis pieaug ar vien vairāk un vairāk, tā kā arī tos mājokļus vajadzēs vairāk un vairāk. Nevienam nevajag satraukties, ka palīdzība nebūs vajadzīga. Palīdzība, kā mēs šeit varam ļoti labi redzēt, būs daudz nepieciešama. Un kas svarīgi arī tā palīdzība būs nepieciešama ilgtermiņā. Tā nav runa par šonadēļ vai nākamo nedēļu, diemžēl. Jākapsone arī pastāstīja, ka ir uzrunāta aptuveni 140 brīvprātīgie, kas pauduši vēlmi palīdzēt ar brīvprātīgo darbu. Viņi varētu strādāt palīdzības centrā kongresnamā.